bagātīgākais TV saturs, kas pieskaņojas tev. Un tas ir tikai sākums. Skaties pasaules top seriālus un filmas, kad vien vēlies ar Shortcut Films. Izbaudi jaunākās filmas taisnā ceļā no lielā ekrāna savā mājas kinozālē – Shortcut Premiere. Skaties NBA tiešraides un uzzini spēļu rezultātus pat pirms ziņu portāliem. Patiešām ekskluzīvi. Un neskaitāmu ģimeņu favorīts – bērnu stūrītis. Ar populārākajām animācijas filmām, kuru valodu un skatīšanās ilgumu vecāki var izvēlēties paši. Skatieties visa ģimene kopā vai katrs savā ekrānā. Latvijas Telekom interaktīvā televīzija. Pārliecinoši labākā tev!